Re, viss ēters ir te! Valsts policijai izdevies atklāt maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus slepkavības pasūtītājs un izpildītājs. Neoficiāli zināms, ka saistībā ar šo lietu policija ir aizturējusi uzņēmējus Mihailu Uļmanu un Aleksandru Babenko. Šodien Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesa Babenko piemēroja drošības līdzekli apcietinājumu. Par drošības līdzekli Uļmanam vēl nav lemts. Plašāka informācija par iesaistīto personu loku un lomu sadalījumu policija pagaidām nesniedz. Turpina Ilja Kozins. Maksātnespējas administratoru Mārtiņu Bunkus nošāva teju pirms 4 gadiem Rīgā pie brāļu kapiem. Tas bija viņa ikdienas maršruts, ko advokāts izmantoja, lai nokļūtu uz darbu. Notikuma vietā tika manīta arī kāda furgona tipa automašīna ar tentu. Vēlāk tā tika atrasta sadedzināta netālu no notikuma vietas. Sākotnējā versija bija saistīta ar maksātnespējas administratora profesionālo darbību. Tagad lietā ir būtisks pavērsiens. Par to sabiedrisko mediju multimediju platformai RusLSM paziņoja valsts policijas pārstāve Ilze Jurēvica. No intervijas Panorāmai viņa atteicās. Ir tātad noskaidrotas faktiski iesaistītās personas šajā noziegumā, sākot no pasūtītāja līdz organizētājiem un izpildītājiem. Un šodien arī rūpīgi organizētas operācijas laikā ir aizturētas vairākas personas, tostarp arī izpildītājs un pasūtītājs. Sazvanīts valsts policijas priekšnieks Armands Rūks Latvijas televīzijai apliecināja, ka darbs bija sarežģīts un rezultāts nenāca viegli. Taču plašāku informāciju izmeklēšanas interesēs policija pašlaik nevar izpaust. Jo Reivica solīja sniegt detaļas preses konferencē, kura provizoriski varētu notikt jūnija 2. nedēļā. Tikmēr saskaņā ar Latvijas televīzijas rīcībā esošu neoficiālu informāciju. Aizturēto vidu ir uzņēmējs holdinga Mono īpašnieks Mihails Uļmans, kā arī pastarpinātais veikalu tīkla Mego īpašnieks Aleksandrs Babenko. Babenko pārstāve Helēna Purviņa Latvijas televīzijai sacīja, ka viņas klients uzskata izmeklētāju aizdomas par nepamatotām. Savukārt ar Uļmana pārstāvi sazināties neizdevās. Pirms 2 gadiem Latvijas televīzijas raidījums de facto atklāja, ka Bunkus 2 gadus pirms slepkavības vērsās tiesības sargājošās iestādēs par viņam izteiktiem draudiem. Toreiz viņš stāstīja, ka braucot pa to pašu maršrutu kā liktinīgajā dienā, viņam pretī braucas motocikls. Tuvojoties viņa automašīnai, motocikla aizmugurē sēdošais viņa virzienā pavērsis automātu, bet šāvienus neizdarīja. Bunkus iesniegumā kā pasūtītāju šiem draudiem minējis tieši vakardien aizturēto Uļmanu. No viņa Bunkus savulaik centies piedzīt vairāk nekā 700 tūkstošus par kompānijai Rego Trade it kā nodarītajiem zaudējumiem. Policija toreiz ierosināja izmeklēšanu par draudēšanu, taču tā kā lietā par draudiem iestājās noilgums, kriminālu procesu izbeidza. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.